Patiess stāsts par mazo vardīti. Reiz bija sapulcējies vesels bars mazu vardīšu, kuras nolēma piedalīties skriešanas sacensībās. Mērķis bija sasniegt kāda ļoti augsta torņa virsotni. Liels pūlis bija sapulcējies ap torni, lai redzētu sacensības un uzmundrinātu dalībnieces. Sākās sacensības. Godīgi sakot, neviens no visa pūļa patiesībā neticēja, ka mazās vardītes varētu sasniegt šī augstā torņa virsotni. Tur varēja saklausīt tādus apgalvojumus, kā tas ir pārāk grūts darbs, viņas to nekad neizdarīs un torņa virsotne tā arī netiks sasniegta. Vai arī tika izteikt lūk šāds apgalvojums, tas tak ir pilnīgi nereāls murgs, tornis ir pārāk augsts. Mazās vardītes sāka emocionāli sabrukt, viena pēc otras, izņemot tās, kuras diezgan ātrā tempā rāpās ar vien augstāk un augstāk tornī. Pūlis turpināja kliegt, tas tak ir pārāk grūti, neviena no viņām to nespēja paveikt. Aizvien vairāk mazo vardīšu pagura un padevās, bet viena turpināja rāpties augstāk un augstāk un vēl augstāk. Šī viena nu ne par ko negrib padoties. Pašās beigās visas pārējās vardītes jau bija pagurušas un sen padevušās, atmetot cerību jau kādreiz sasniegt torņa virsotni, izņemot vienu mazo vardīti, kura pēc visām lielajām pūlēm vienīgā sasniedza torņa virsotni. Tad pilnīgi dabiski, ka visas pārējās mazās vardītes arī gribēja zināt, kā viņa varēja to paveikt. Dalībnieces vaicāja mazajai vardītei, kā un kur viņa rada tik daudz spēka, lai sasniegtu šo mērķi. Un izrādījās, ka mazā vardīte, kur uzvarēja, bija Kurla. Šī stāsta gudrība. Nekad neklausieties citu cilvēku negatīvajās tendencēs un pesimismā, tādēļ, ka viņi var atņemt jums pašus skaistākos sapņus un vēlmes, tieši tos, kuri atrodas pašā jūsu sirdī. Vienmēr padomājiet par vārda spēku, tādēļ, ka viss, ko jūs dzirdat un izlasāt, ietekmēs jūsu rīcību. Tieši tādēļ vienmēr esiet pozitīvi noskaņoti, esiet kurli, kad cilvēki jums saka, ka jūs nevarat piepildīt savus sapņus. Vienmēr domājiet, es to varu. Mēs jums novēlam, lai jums ir skaista un izdevusies šī diena. Vienmēr domājiet pozitīvi un smaidiet. Galvenais smaidiet, jo smaids rada smaidu.